Re, viss ēters ir te! Piedzīvot karu, zaudēt tuviniekus, pamest dzimtās mājas, pārcelties uz dzīvi citās valstīs vai kontinentos. Tāda pieredze ir daudziem Latvijas iedzīvotājiem. Pašu piedzīvotais otrā pasaules kara laikā, kā arī vecāku un vecvecāku atmiņu stāsti, skaudri saskan ar to, kas tagad notiek Ukrainā un kādas zvērības tur pastrādā Krievijas armija. Par zaudātu bērnību un neziņas pilnu dzīvi svešumā šodienas sižetu sērijā kara bērni atmiņās dalās Ileāna Bolšaite un Jāna Aivara, māsīcas, kuras gandrīz 50 gadus nodzīvoja katra savā kontinentā. Viņas izšķīra karš. Un turpina Latvijas radio kolēģi Ieva Puķa. Šķirstot dzimtas fotoalbumus, māsīcas Ileāna un Jāna šķetina savu dzīvi un to, kā viņu likteņus ietekmējis karš. Otrais pasaules karš pielika punktu meiteņu bērnības idillei, atņēma tuviniekus, lika pamest mājas. Ileāna nākamgad svinēs 90. Dzimšanas dienu. 1941. Gada vasarā viņai bija 8 gadi, brālim Pēterim 4. Man mamma mūs bērns vasarā katru sūtīja vienmēr uz laukiem, parasti pie radiem. Bet nekad mēs abi brāli nebijām kopā. Bet to vasaru mēs bijām kopā pie Siguldas, pie vienas mammas draugiem. Es no rīta pļavā vai ne, un ganīju govis. Un es atceros, es gulēju zālē, un es redzu, ka es lido lidmašīnas. Un no tām lidmašīnām krīt melni punktiņi. Un es, nu, ko es sapratu, ko es zināju, vai ne? Tas bija, nu, meta bumbas. Viņas tēvs, Latvijas armijas virsnieks, atradās nometnē Litenē. Bērni viņu tā arī vairs nesatika. Mamma, baidoties, ka padomju režīms izrēķināsies arī ar viņiem, ar Ileānu un Pēteri no Latvijas repatriējās kopā ar vācbaltiešiem 1944. Gada jūlijā. No sākuma uz Austriju, tad uz Venecuēlu. Vai jūs atceraties savas sajūtas kā bērnam, vai bija žēl braukt prom no Latvijas, ja jūs to uztvērtu? Es atceros, kad es braucu kājām uz staciju, uz staciju, un es tā domāju, nu, Dievs, kad mēs te atkal atgriezīsimies. Es esmu dzīvojusi, savu jaunību pavadījusi Venecuēlā, vai ne? Un kad es klausos kādreiz stāstus par šejienas jauniešiem, ko šeit viņi dzīvojuši no savietu laikos, man kādreiz ir skaudības. Viņiem ir bijis daudz jaukāka un dzīvāka jaunība nekā mums tur svešā zemē, svešā valodā. Kam bija grūtāk? Tiem, kuri aizbrauca, vai tiem, kuri palika dzīvot padomju režīmā? Šis jautājums mūsu sarunā paliek neatbildēts. Arī Jānas tēvu Vitoldu, bijušo miertiesnesi, 1945. Gadā apcietināja. 8 gadus viņš pavadīja Lēģerī, bet pēc atgriešanās kļuva par elektriķi. Kara sākumā Jānai bija 2 gadi. Viņa to vairāk atceras no pieaugušo nostāstiem. Kad nāca pirmais krievu zaldāts uz mūsu mājām, pāri laukam mēs redzējām, vispirms mēs bērni skrējām lielā istabā zem gultām, slēpāmies. Un pēc tam tas krievu zaldāts sēdēja virtuvē pie galda, runājās. Nu, vecā paudze krieviski labi prata, runāja ar viņu. Un uz galda stāvēja manas vecmāmiņas, nu, vai manikīru, vai rokdarbu, tāds ādas maciņā, tādā trīs stūra veida, tāds mazās šķērītes un tāds. Un viņš spēlējās ar to uz tā galda. Un lielie latviski runā, nu viņš tuliņu paņems un iebāzīs kabatā. Un arī toreiz bija ļoti raksturīgi, ka tie krievu zaldāti staigāja ar sudraba karotēm, zābakiem aizbāstam. Un rokas pulksteņi vairāk uz rokas viņiem bija, ko viņi atņēma uz cilvēkiem. Nu, tas tāpat kā tagad Ukrainā notiek. Un es esmu piegājusi un paņēmusi viņam no rokām to. Un viņš ir adevs man. Tas ir mans tāds pirmais varoņdarbs ar
krievu, pirmo krievu, kas mums atnāca. Un tad vēl bija, ka mūsu mājā iegāja krievu štabs, tad jaunās sievietes, viss sāka vilkt mugurā tāds garus bruņķus, tā lakats seja, tāds stiprus seju un ar ogli kaut ko tur mēģināja sev izkrāsot kādas krunkas. Un mēs mazie bērni apkārt lēkājām un smējāmies. Mēs jau nesapratām nevienu sev. Mums arī nepaskaidrot, nu, ko te maziem bērniem var paskaidrot, kāpēc tās jaunās sievietes šitā te ākstās mūsu uztverei bērnu. Nu, tagad tas pats notiek ar izvarošanu. Nu, toreiz jau bija, redziet, pilnīgi tāda pati kultūra armijā bija. Ieva Puķe, Oto Ailts, speciāli Latvijas televīzijai.